Vienai no vecākajām pirmskolas izglītības iestādēm Rēzeknē šodien nosvinēta 50 gadu jubileja. Un par svētku kulmināciju kļuva koncerts, kuram bērni cītīgi gatavojās jau laikus. Bet pieaugušajiem jubileja bija iemesls atcerēties gan dārziņa pirmsākums, gan skarbos 90. Gadus. Vairāk Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Šī nedēļa Rēzeknes pirmskolas izglītības iestādē Namiņš aizvadīta īpaši pacelātā un jautrā gaisotnē. Pirmo reizi bērni šim dārziņam durvis vēra vaļā 1973. Gada 23. Martā. Toreiz gan dārziņa nosaukums bija Prieks. Šogad bērnu dārzam aprit 50 gadu jubileja. Daudziem pedagogiem Rēzeknes bērnu dārzā Namiņš aizvadīti vairāki desmiti darba gadi. Tostarp bijušajai bērnu dārza vadītājai un pedagogei Larisai Lastovskai. Viņa atminas, ka pirmajās dienās bērnu dārzu apmeklēja tikai 3 bērni, starp viņiem arī pašas dēls. Darbs patika, pat negribēju iet prom, ja godīgi. Domāju, kā es tagad bez šī darba. Es vēl tagad sapņos strādāju. Jau 10 gadi kopš nestrādāju, bet bieži sapņos rādās, ka kaut ko daru. Pensionētā pedagoģe stāsta, ka darbs pirmskolas izglītības iestādē nebija viegls. Tomēr siltām emocijām un tagad jau atmiņām bagāts. Īpaši izaicinoši bijuši 90. Gadi. Daudzas pirmskolas izglītības iestādes vērās ciet. Grūts finansiālais stāvoklis bija arī vecākiem, bērnu dārziņā bija maz, ļoti palīdzēja kolektīvs. Tik tiešām šajos gados bija jūtams kolektīva spēks. Likās, ka bērnu dārzs aizvērsies, domāju, ko un kur ierīkot darbā, bet cilvēki palika strādāt ceturdaļu slodzi, lai tikai būtu šajā dārziņā. Mēs izturējām, bija prieks. Kopš 2012. Gada Namiņa vadītāja ir Ilga Karpova. Mainīt dzīvi un pieņemt izaicinājumu kļūt par bērnu dārza vadītāju, Ilga piekrita iepriekšējās darba vietas kolēģu mudināta, kur sieviete strādāja par latviešu valodas skolotāju. Izdarīto izvēli Ilga Karpova nenožēlo un dēvē par pozitīvu piedzīvojumu. Mūsu iestādes moto ir dzīves priecīgs bērns radošajā vidē, un mēs ļoti, ļoti rūpējamies par to, lai mūsu iestādē būtu maigi, ļoti daudz pievēršam uzmanības individuālai pieejai, cieņai, mīlestībai un cenšamies ieaudzināt to arī bērnos. Pirmskolas izglītības iestāde Namiņš ir viena no vecākajām Rēzeknē. To apmeklē 120 bērni vecumā no 1,5 līdz 7 gadiem. Kopumā pilsētā ir 1600 pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņu. Mums pilsētā ir 10 pirmskolas izglītības iestādes, ja? Un, nu, kura lielāka, kura mazāka, bet caurmērā visas iestādes ir 6 grupu. Izņēmums ir varbūt tās lielākās. Pateicoties visu rūpēm, jaukais smaids uz mūsu lūpām. Mēs, kā ziedi rožu dārze, mūsu jauka bērnu dārzā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.